Kāpēc Latvijas dzelzceļa meitas uzņēmums rītošā sastāvs servis dīzeļu lokomotīvas savulaik iepirka tieši no Igaunijas miljonāram Oļegam Osinovskim piedrošā uzņēmuma Skinest, nevis kāda cita, un kāpēc tieši tos modeļus? Tie ir jautājumi, uz kuriem nāks atbildēt lieciniekiem lietā, kurā Osinovski saistībā ar iepirkumu apsūdz par kukuļa piedāvāšanu, bet Latvijas dzelzceļa bijušo vadītāju Juģi Magoni par tā pieņemšanu. Šodien tiesā par to liecinājušo lokomotīvi nomnieka LZ Kar agrākais vadītājs Guntis Mačs un stāsts Liena Baris Sermule. Piedāvājums Latvijas dzelzceļa meitas uzņēmumiem ritošā sastāva servis un LZ Cargo iegādāties dīzeļu lokomotīves pirmo reizi nāca 2014. Gadā. No Daugavpils lokomotīvu remonta rūpnīcas taču tas tika noraidīts. Savukārt 2015. Gada sākumā tika nolemts, ka lokomotīvas tomēr vajag un četras, turklāt tā paša modeļa kā iepriekš noraidītās. Tās iepirka no Daugavpils rūpnīcas akcionāra Skinest Rail. Tieši šī iepirkuma sakarā ir aizdoms par kukuļošanu. Tāpat kā iepriekš lokomotīvu pircēja, ritošā sastāva servisa toreizējais valdes loceklis Ivars Rūlis, arī šodien tiesā pratinātais lokomotīvu nomnieka LZ Cargo agrākais vadītājs Guntis Mačs jebkādu spiedienu noraida. Bet tieši konkrētā dīzeļa lokomotīvu modeļa izvēle esot bijusi līkuma sakarīga. Bet kur citas var dabūt? Jūs domājat, ka viņas ir tāpat kā Kellogs pakas veikalos? Nu, nav jau. Mēs aptaujājām, bet cik es zinu, RSS aptaujāja gan Caterpillaru, gan aptaujāja Siemensu, Bombardier. Ja? Un saprotiet, nederēja šīs lokomotīvas. Vienkārši nederēja pēc daudziem parametriem. Magoni viņš slavē kā labu vadītāju un arī viņa vainai netic. Bet nauda tur bija? Es neredzēju. Kā es to varu zināt? Bet man liekas, ka situācija, ka Magonis no kāda būtu ņēmis kukulu, kaut kādā veidā absurda. Ja. Savās liecībās Mačs norādīja, ka lēmumu par šādiem iepirkumiem nepieņem viens cilvēks, un noprotams, ka tieši uz to arī balstās aizstāvība. Liecinieks arī diezgan pārliecinoši apstiprināja to, ka nekādu ietekmi ne viņš nav izjūtis un arī nav dzirdējis par to, ka ir bijusi jebkāda ietekme no Magoņa kunga vai no kādam citām personām, lai tiktu pieņemts šis kolēģiālais lēmums iegādāties konkrētas lokomotīvas. Prokurori no komentāriem par LZ Cargo lomu runāt attiecās, norādot, ka šajā tiesas sadījā tas nebūtu atbilstoši. Liecinieku izjautāšana plānot arī turpmākajās sēdēs. Liena Barisa Sermulolovs Peršev Latvijas televīzija.